Re, viss ēters ir te! Jau rīt līgums ar pašvaldību beidzas un valsts atbalsts sarūk. Ko darīt tālāk? Šāds jautājums ir viesu namā Mauriņa Siguldā, kur patvērumu radušas vairākas ukraiņu ģimenes un viņu četrkājainie draugi. Siguldas pašvaldībā saka, viņus uztrauc ne tikai pabalsta samazināšana līdz 100 eiro, bet arī tas, ka 120 dienas pēc ierašanās Latvijā izmitināšanas pabalstu turpina maksāt tikai atsevišķām bēgļu grupām. Un par to plašāk stāsta Vita Anstrate. Šeit Siguldas noveda viesu namā Mauriņi pašlaik izmitināti 16 ukraiņu civiliedzīvotāji, puse no viņiem bērni. Un rīt beidzas līgums ar pašvaldību par šo bēgļu izmitināšanu. Bērni iekštelpās zīmē divas pusaudzes veldzējas ūdenī, turpat suņuks Boņa no Lozovas pilsētas Harkivas apgabalā. Šeit viņiem ir pašiem sava kopiena. Sākotnēji viesu namā izmitināti pat 18 cilvēki, tagad 16, divi cilvēki dosies prom rīt. Mūsu valsts ir bijusi ārkārtīgi dāsna sākuma periodā, un tagad, kad tas dāsnums iet projām, tad, protams, ir kaut kāds rūgtums. Bet es saprotu, ka to nav iespējams visu laiku maksāt. Mēs jau viņiem teicām, ja arī nemaksās neko, mēs to mēnesi viņam tiešām uzdāvinām. Mazā Viktorija piedzima 11. februārī, nepilnas divas nedēļas pirms kara. Sava neilgā mūža lielāko daļu dzīvo Latvijā. Abas ar mammu ir no Lisičanskas, Ukrainas austrumos, un viņām nesot, kur atgriezties. Paldies par to pašu. Ceram, ka atradīsim šeit kādu dzīvokli, lai gan pie jums tas katrā ziņā izmaksā diezgan dārgi. Nu nekas, tiksim galā. Vasarā ar šo summu un plašo bēgļu skaitu tīri labi varot iztikt. Grūtāk būs rudenī, kad augs kā elektrības rēķini, tā izmaksas par apkuri, saka saimniece. Turklāt jaunā kārtība paredz, ka turpmāk pēc 120 dienām visu bēgļu izmitināšanu vairs neapmaksās. Tur ir noteikums, ka bērnam ir jāmācās Latvijas skolā, pensionāram ir jāatbilst Latvijas pensijas vecumam. Lūk, kur nāk kundze, kas ir 2 gadus par mani jaunāka, izskatās, piedodiet, 20 gadus vecāka, un viņai pensijas tā tad nebūs. Viņa ir otrajā kategorijā, par kuru nemaksā. Bet kur, lai viņu šeit atrod darbu? Tas ir neiespējami. Personas, kurām ir tiesības saņemt izmitināšanu arī pēc 120 dienu perioda, ir cilvēki ar invaliditāti vai cilvēki, kas viņus kopj, pensionāri atbilstoši mūsu valsts pensijas vecumam, bērni, kas šeit iegūst izglītību klātienē, grūtnieces un sievietes, kas kopj zīdaini vai pieskata bērnus, kas neapmeklē bērnu dārzu. Siguldā izmitināti vairāk nekā 400 bēgļi. Visu laiku mainās šis te ārējais normatīvs, un patiesībā sliktā ziņa ir, ka visu laiku mainās, diemžēl, samazināšanās virzienā. Neviens no viesu namiem šobrīd šī te finansējuma samazinājuma dēļ neatsakās no izmitināšanas. Un līgumi ar tiem uzņēmējiem, ar kuriem vēl nav pagarināti, noteikti tikšot pārslēgti, satraukumam nesot pamata. Vita Anstrate, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.